Mans darbs ar Stenliju Kubriku ir bijis visvērtīgākais. Jā, es strādāju arī ar Stīvenu Spilbergu, kas bija fantastiska pieredze, tomēr Kubriks tiecās uz to, ko mēs nezinām. Tagad ir spriedzes filmas ar vareniem specefektiem, tās nāk un iet. Ilgi dzīvo tas, kas nav aizstājams. Filmas, kuras atceras pēc 20, 30, 40 gadiem. Tādēļ arī Kubriks ir īpašs. Viņa filmas joprojām ir šeit. Path of Glory, Dr. Strangelove, tās ir tikpat modernas. 2001. Gada Odisei, tā ir tikpat vēstoša par visumu radīšanu kā pirms 50 gadiem. To es domāju, diža māksla paliek atmiņā. Diži gleznotāji neiziet no modas. Bachs, Mozarts, Beethovens neizies no modas nekad. Tāpat kā dižas filmas, kas ir īpašas un retas. Katrai paudzē ir savi top cilvēki. Tagad ir jaunie, kas būs līdzvērtīgi Ingmaram Bergmanim vai Stenlijam Kubrikam. Lieliski talanti ir visapkārt. Tehniski filmu veidošana ir kļuvusi ļoti viegla, ļoti lēta. Ir labas kameras, ir augstvērtīga skaņu ierakstu tehnika. Bet izveidot labu filmu joprojām ir tikpat sarežģīti kā visos laikos. Tādēļ, ka bez vieglā tehniskā izpildījuma svarīga ir ideja, kaisla pēc tās un mīlestība. Tad tas ir tikpat sarežģīti kā vienmēr. Idejas mīlestība ir sirds un prāta savienojums. Tas prasa iedziļināšanos, un tas nav viegli. Labs kino producents ir iemesls, lai identificētos ar filmas autoru idejām, ar viņa mērķi. Ja filmas veidotājiem ir izcila ideja, viņš to mīl, viņš mīl savu scenāriju, tad producents identificē to ar sevi. Katrā ziņā viņam tā būtu jādara. Producents, kurš nespēj identificēties ar ideju, nav labs palīgs. Rīgā es stāstīšu par svarīgāko, kā veidot labu īsfilmu. Uztaisīt filmu ir viegli. Sarežģīti to uztaisīt tā, lai citi cilvēki vēlētos skatīties. Īsfilmām jo īpaši ir svarīgs tāds talants, un tādēļ tās autori mēdz veidot gluži kā savas vizītkartes. Jā, tāda filmiņa var būt kā mākslas darbs, un neviens ar to negrasās pelnīt naudu. Viskārtībā, tas ir hobijs. Bet es nerunāju par hobiju. Es runāju par scenāristu, režisoru, aktieru, dizaineru, grīma mākslinieku. Vienalga, galvenais ir parādīt talantu. Īsfilma būs tipiska viņa vizītkarte. Man tam ir daudz piemēru, un tos es mācu vairākās skolās pasaulē. And that's what I'm teaching in many, many film schools around the world.